Pārējām pie vispārējās daļas, tātad par tiem transporta līdzekļiem, tiem elektromobīļiem, par kuriem šodien stāsti, varbūt vēl kaut kādi jautājumi, vai par uzlādes stacijām, par kaut kādām tehniskām niansēm, protams, varam izmantot iespēju to, ka šeit ir dīleri pārstāvi un uzlādes stacijas speciālisti, varam mēģināt kopīgi šos jautājumus atrisināt. Lūdzu. Vai visi esat lietotāji un jums jautājumi varbūt arī nav? Man būtu jautājums ieteikums par tām tent uzlādes, ātrām uzlādes stacijām uz tent ceļiem. Ļoti vēlētos droši vien, kad Rīgā būtu vairāk šādu ātro uzlāžu, jo tomēr tās mašīnas ir koncentrētas Rīgā. Un, lai nebūtu jāgaida rindā, jo reāli ir sanācis gaidīt rindā. Un otra lieta būtu varbūt par aplikāciju, kas varētu, kuru, teiksim, lietojot varētu saprast vai, nu, vai rezervēt laiku tai uzlādei, kad, nu, vai viņi ir aizņemta un tad pie tās uzlādes stacijas var nebraukt kādu laiku, ja, vai vēl pieteikties, ka es pēc šīs uzlādes būtu kā nākošais, kas brauktu. Jā, ļoti labs jautājums, varbūt Benrovičs kungs var pastāstīt par to metodi, kā CSDD, vai skatās varbūt to metodi gatavi, ja nav. Tad šeit, laikam, pie kameras. Jautājuma pirmā daļa par uzlādes stacijām Rīgā. Nacionālā tīkla izveidošanas otrajā kārtā viennozīmīgi arī šis jautājums tiks skatīts. Šobrīd pirmā kārta ir, kā es teicu, uz valsts galvenajiem autoceļiem, lai nodrošinātu, ka mašīnas var pārvietoties vismaz par šiem. Otrā kārtā ir gan uz reģionāliem ceļiem, gan arī apdzīvotajās vietās, ar iedzīvotāju skaitu virs 5000. Rīga, kā zināms, ir stipri vairāk par 5000 un būs arī mūsu projekta ietvaros uzlādes stacijas Rīgā. Precīzi cik es šobrīd nepateikšu, bet jā, būs. Es domāju, ka mēs neaprobežosimies ar šobrīd esošajām divām, trijām, četrām. Bet tas ir domās kā proporcionāli tiem 5000 vai kaut kā savādāk? Es domāju, ka kaut kā savādāk. Skaidrs, jā. Nu jā, tas ir tāds diskutējums jautājums, visādā gadījumā tas, kas Eiropā pētīts šo alternatīvo infrastruktūru direktīvā projektā bija ieteikums, ka jābūt divām uzlādes vietām uz elektromobīlu. Nu, tā kā šis dokuments nonāca līdz apstiprināšanai, tad palicis, manuprāt, ir viena uzlādes vieta uz 10 elektromobīļiem. Nu, tas, protams, direktīvā ir aprakstīts tas, ko nodrošina valsts. Jā. Ne jau katru rozetu, ko īpašnieks pieliek. Jā. Tā kā, nu, tas divas uzlādes vietas uz vienu elektromobīlu vai vienu uz 10, jā, nu, tādās robežās apmēram tās domas arī nu, mainās, jā, vai tiek izstrādāt kaut kādi metodiskie materiāli. Labdien. Jautājums tāds, cik ilgi CSDD sponsorēs lietotājus? Nu, respīt būs pa velti uzlādes. Paldies. Kā jūs vēlaties? Atbildi būtu visu laiku. Nemāk šobrīd nosaukt konkrētu datumu, bet līdz ar pirmajām stacijām, kas tiks izvietotas uz TNT ceļiem, būtu jābūt gatavai arī sistēmai, kas nodrošina, kas iekasēs, jā, kā tu cilvēki, vai kas nodrošina maksājumu veikšanu par uzlādi. Nav izslēgts, ka viņi varētu būt pat nedaudz ātrāk jau uz pirmajām mūsu stacijām, bet konkrētu datumu es nenosaukšu. Bet es gribētu teikt, ka rēķinieties, ka līdz rudenim droši to sponsorēsim, atbalstīsim elektromobilitāti. Jā, bet gada beigās jau varētu parādīties maksa. Jā. Nu jā, tātad. Tā. Jautājums, jā? Jā, lūdzu. Varbūt kāds būtu interesants, ka Tesla tāda programma ir Destination Charging, ko viņi izmanto Amerikā diezgan daudz, un arī Eiropā, Latvijā man neviens nav izmantojis, kur jūs piesakieties Tesla, viņi jums apmaksā lādētā uzstādi, un tad jūs parādieties viņu kartē vai informācijas datubāzē, ka pie jums var lādēties. Tas domāts viesnīcām, restorāniem, pārējiem vietām, lai cilvēki var braukt un zināt, ka tur var apstāties, tur var, nezinu, paēst, teiksim.
un pie viena uzlādēt. Un tā mēs uzlādēt būs pavelti. Bet vai to var izmantot Latvijā? Nevar. Bet tad jāsazinās ar Tesla. Tas nav mūsu biznes, bet nu vienkārši ieteikt. Un parastā praksa vēlreiz Tesla, ka viņi netais uzlādes stacijas pilsētās uz lielceļiem, lai pilsētā gan jau tu atradīs, kur pielādēties, ka braucot tev vajag uzlādēties. Paldies. Jautājums CDD pārstāvjiem. Sakat, jums būs tā aplikācija un iekasēšanas kārtība izdomāta, bet jums jau ir idejas, kā jūs iekasēsiet par kilovatstundā vai par laiku. Un otrs jautājums reizē tā būs zaļā enerģija vai tā būs parastā enerģija, kas pieejam visiem? Atbild uz pirmo jautājumu daļu. Mums ir idejas un šobrīd mēs orientējamies uz uzlādi par laiku. Atbild uz otro daļu, vai būs zaļā enerģija, to parādīs laiks. Nav izslēgts, kad būs arī zaļā enerģija. Par zaļo enerģiju mēs ar no biedrības daudz vaicājām un rakstījām par šo te modeli, kā arī Igaunijā tas atbalsts saistīts ar zaļās elektrības patēriņu. Tā pēdējā atbilde, tas bija satiksmes ministrijas darba grupas ietvaros, ja es pareizi saprotu ekonomikas ministrijas pārstāvi, viņi teica, ka Latvijā izvēlējusies ir nevis automobīļu uzskaits metodu, nu, teicam, katram konkrētam automobīlim uzskaita patēriņu un tā skaitā zaļo elektrību, bet Latvija izvēlējusies aprēķina metodiku, proti, acīm redzot, ir kopējais kopējais elektromobīļu skaits, nu tad ir kaut kāda aprēķina, cik viņi patērē, un tad ir kaut kāds normatīvs vai nu, pieņēmums, cik procenti no tā ir zaļa elektrība. Kāpēc tas ir būtiski, un Latvija, tāpat kā visas dalība valsts rēķina, jo tātad ir jāatskaitās arī par atjaunojumiem energoresursiem transportā, un tātad Pēc Eiropā valdošiem noteikumiem ir tā, ka līdz šim bija kā šo te zaļo kilovatu stundu, izlaižot savu automobīlu, tad to ieskaita koeficienta 2,5. Tagad esot pats neredzēju, bet nu, ekonomikas ministrijas pārstāvja noteikti jātic kompetentākais cilvēks, tāpēc, ka šobrīd tas koeficients ir mainīts uz 5. Ja? Nu, tādējādi tiek stimulēts, lai saražotu zaļi elektrību, Un šo elektrību izmanto tieši elektromobīļos. Ja. Nu, bet, teicam, tā kā es pēc tā saprotu, ka faktiski nu, tuvākā laikā nekādas izmaiņas drīzāk nav sagaidāmas. Ja jau ekonomikas ministri tādu modeli ir izvēlējusies, tad droši vien nu, paies kāds laiks, lai kaut kas mainītos. Varbūt kāds zina vairāk, ir no ekonomikas ministrijas vai saistītām struktūrām. Var pakomentēt, nu, bet tā. Tas ir par zaļo elektrību. Jo, protams, ir aprēķināts, tātad, cik procentuāli no teicam, Latvijā patērētās elektrības ir zaļā elektrība. Nu, un zināms arī, protams, ka no pašu saražotās 60% ir zaļā elektrība. Tikai tas, ka nu, neiztiekam tikai pašu saražoto, piepērkam arī klāt. Lūdzu, vēl kādi jautājumi varbūt? Jā, lūdzu. Sakiet, lūdzu, tagad daudzi autoražotāji saka ražot ūdeņraža motorus automobiļiem. Ja mēs gribam tagad taisīt uzpildu stācijas elektromobīliem, varbūt mēs esam pa vienu soli atpakaļ no tehnoloģijas attīstības? Nu, strauji attīstoties tehnoloģijai, mēs vienmēr būsim atpakaļ. Ja? Tas, kurš pirmais soli paspēr, tas jau nākošajā dienā ir atpalicējis. Ja? To redzam ar Igauniju, ka viņi attīstīja šo tīklu, bet viņam ir tikai viens uzlādes standarts. Nu, tas tā normāli ir. Tāpēc, protams, es domāju, CSDD ļoti tāds nu, grūts optimizācijas uzdevums ja? par šo te uzlādes staciju uzstādīšanu. No otras puses, faktiski izšķirošais ir elektrības jauda konkrētajā vietā, un tā vieta ir tāda, kur mašīna var novietot, un tas cilvēks var kaut ko liederīgi arī izdarīt. Tas maksājas vairāk, to ja mēs dzirdējām, ja, ka tā uzstādītā jauda, pa kur jāmaksā un kabels. Kāda ierīce galā tam kabelim? Vai tas ir
tā līdztrausa uzlāde ar vadu vai pēc kāda laika tā ir varbūt bezvadu uzlāde, ja, kas pat netik ilga laika, ja, tā ir tuva realitāte, vai tas ir kaut kāds ūdeņraža, nu, aparāts, sauksim tā, ja. Nu, tas, protams, tā pārkārtošanās prasīs kaut kāds investīcijas, bet nu, galvenais tā elektrība, ja, un tas skaistākais automobiļiem, ka elektrība ir, nu, vieglāk pieejama nosacīt. Par ūdeņradi droši vien, ka nākošais seminārs par šo tēmu 22. Martā citās telpās, bet tur būs pārstāsts no Rīgas satiksmes, un varbūt tur viņš pastāstīs, jo principā šogad sagaidām ūdeņraža stacija Rīgā. Ja, un man liekas, ka viena stacija Rīgai, Rīgas reģionam, ņemot vērā ūdeņraža automobīļu nobraukumu, ar vienu šo uzpildu būs, nu, kādam laikam pat pietiekam. Ja. Tā var domāt. Nu, tā, ja es atbildēju. Ja, paldies. Jā, lūdzu. Jā. Labdien, man ir jautājums elektro auto lietotājiem. Jūs pašāk braucat apmēram gadu jau ar šo elektro auto. Sakiet, vai pa šo laiku ir vērojami kaut kādas izmaiņas baterijas ietilpībā, pa kuram no sākuma tik ļoti baidījās, vai viņš joprojām ir apmēram tāds pašs, kā bija pirms gada? 3 km zaudēts. Nissanam NV 200 viss ir ok, nav samazinājums. Jā, Tesla? Tesla 3 km zaudēts, man liekas. Jā. Vēl kāds mērījis? Nissan Leaf, ko arī, man liekas, tas pats ir palicis. Nu, grūti pateikt, jā. Jā. Es nezinu, varbūt kāds vairāk nobraucis. Es esmu ar Nissan 32 000 nobraucis. Nu, bez izmaiņā viss ir. Bet tieši tāpat kā sākumā. Tik izmantot ātrā uzlāde? Es vispār netauku akumulātoru. Nu, jā. Kā sanāk, tā lādēju. Tā kā izmantoju ātrās un visādi. Jā, nu, es runāju Rīgas satiksmes pārstāvu par tām mašīnām, kas viņiem, tas Sync City, viņiem jau ir no 11. Gada, man liekas, vai vēlāk. Neatceros gadu, tad vēlāk gan. Viņi mērījuši speciāli, viņi nespēja, nu, teiksim, tā mērījuma precīzi tā cieturos, viņi nevarēja noteikt to, ka būtu kāds kritums. Nu, tā kā tā lītīja akumulātora tehnoloģija. Nu, tās mašīnas gan ir tikai no rozetes lādējumas, ja tur. Ātro nav iespējams, jā. Vēl kādi jautājumi varbūt? Vēl citiem lietotājiem par to apdrošināšanu gribēju prasīt, vai ir kaut kādi ir tie novērojumi? Dārgāka, lētāka vai nekas nemainās? Tā, lūdzu mikrofonā, jo mūs ieraksta, lai paliek. Ants Sodovskis, Mauler Auto lidost, Volkswagen centrs. Ja runā par Volkswagen, nu, es domāju arī, ka par Nissan, nu, un arī gan jau par Renault. Principā tādām standarta mašīnām pilnīgi identiska cena. Apdrošināšana. Neviens nav čārģējis vairāk vai prasījis lielākas summas par to. Tas bija arī jautājums, tā, ka sākās iepirkuma procedūra. Arī mēs uzdevām šo jautājumu apdrošinātājiem. Viņi neredzēja īsti pamatu, kāpēc mums būtu jāliek stipri dārgāks uzcenojums apdrošināšanai. Jā, lūdzu. Teslai varbūt tikai tāpēc, ka nav servis Latvijā, tas jautā. Visdrīzāk, ka tas bija tas iemesls, jo viņi teica, ka vest uz kaut kurienu remontēt viņi apmaksās. Es mazliet tādu piezīmīti, teiksim, vairāk gribētu palobēt tos uzlādes savu staciju lādētāju ražotājus, jo es pats tā arī pārstāvu Install Finland. Man bija decembra iespēja satikties ar tādu, nu, Norvēģijas kolēģiem un vairāk tādu, jūs, teiksim, kolēģis varētu teikt, tie, kas tieši atbild par elektroautomobīļiem un paklausīties Norvēģu pieredzi. Nu, un pēc visu spriežot, viņš tā viena remarks bija tāds, kad elektroautomobīļiem lielākais biets ir parastā rozete. Jo, nu, vēru, ar to es gribētu vairāk akcentēt, lai pievērst uzmanību tieši uzlādēji. Kādā ziņā biets? Ir daudz gadījumu ar diezgan bēdīgām sekām. Nu, bet tieši kādā ziņā? Ugunsgrēks, izsavienojums. Nav kvalitatīvi, jā, nu, tas tā. Aizsardzības nav, jā, un vienkārši parastā rozete tur ilgi lādējās, un tās, nu, viņi netur 16 ampēru tomēr. 10? Nu, 10. Mūsu elektromobīļi, zinām, ir 10 ampēru, taču vairāk no rozetes neņem. Jā, nu tās ilgās stundas sadedzina, jā.
ja, ja nav kārtībā. Nu jā, tas ir to. Es pats pārstāvu ABB, mēs esam ātrozlādes stacija ražotāji. Tā kā atbildot uz šo te jautājumu, es varu tikai atstāstīt nostāstus. Tā bija lieta, ko apmēram divus gadus atpakaļ ļoti uzsvēra britu konsultanti, ka viņi tad, kad viņu valstī ieviesa elektromobilitātes programmas, tas atbalsts, kas bija mājas uzlādei, viņiem bija obligāta prasība, lai uzlādes tajā, lai tajā instalācijas paketē būtu ietverta instalācijas pārbaude un izbūve no mājas ievads sadales līdz tam punktam, kur tieši tā uzlāde notiks. Jo ir atšķirība vai ar tiem pašiem 3,6 kW, par piemēru, vai 5 minūtes tiek sildīta teikanna, vai 10 stundas tiek lādēts elektromobīlis, un patiešām instalācijai ir jābūt, teiksim tā, nekas īpašs, bet instalācija ir jābūt kārtībā. Nu jā, nu, elektromobīļa gadījumā iznāk 10 ampēri, tas ir kaut kā divi cik tur, jā? Nu, bet svarīgi, ka tas ir ilgstoši. Jā. Ilgstoši. Ir vēl viena lieta, ko Igaunijas kolēģi teica, nu, viņi tomēr bišu ilgāk eksploatē. Viņi vērs arī uzmanību uz šo te rozetes mehānisko izturību, jo es neatkārtošu to ciparu, var kļūdīties, bet ideja tāda, ka tā rozete jau ir arī kilogrami, kurus var uzkarināt. Jā. Un, bet parasti iznāk, ka tas vats ar lādētāju, nu, vismaz daudziem modeļiem ir tā, ka viņš nu, pakarās un nospriego to rozeti. Jā. Tā kā droši vien tas secinājums tāds, ka ja jau ražotājs paredzējis, ka var lādēt, tad var, bet, protams, jāpievērš uzmanību tam, ka tam rozetēm jābūt ir nu, pārbaudītām, labām, kvalitatīvām, nu, kas saka, laiku pa laikam jāpārbauda. Jo uzreiz jau mēs no rozetēm prom netiksim, un tā ir arī, zinām, vairāk tad priekšrocība elektromobīļiem. Bet nu, šis jautājums, acīm redzot, ir nu, jāstāst un pašiem uzņēmumos jāsako līdzi. Ja vairāk jautājumu nav, es neesmu sagatavojis anekdotes, tā ka tiešām nu, varam izmantot to laiku. Varbūt es esmu palaidis garām, bet kā bija ar finansiāliem atbalstiem tām uzlādes stacijām? Ātrijām, lēnējām? Atbalsts, nu, tas, kas bija tas pagaid, klimata finanšu instrumenti ieturos, nu, tad šobrīd tāds atbalsts nav. Tās stacijas, kas tiek plānās, pa kurām stāstīt, tās ir, tā ir programma, nu, tad valsts institūcija, CSDD uzstāde. Un tas ir loģiski, jo nu, komersantiem nu, grūti esim, tur atrast komerciālu pamatu, lai izveidot līdztraus uzlādes tīklu un to uzturēt. Bet, protams, jautājums par citām uzlādes stacijām mazāks jaudzes, tas ir aktuāls. Šīs te Eiropas Savienības alternatīvo degvielu infrastruktūras izveides ietvaros, ja, par ko satiksmes ministrija Cepura nost ir izveidojis tādu ļoti plašu darba grupu. Mēs no rudens tur regulāri sanākam, un tur tātad šogad ir jāizstrādā plānu Latvijai, kā tad, nu, kā tā infrastruktūra tiek attīstīta. Tur gan runājam ne tikai par elektromobīļiem, runājam arī par gāzi, biodegvielu, ūdeņradi. Lūk, nu, protams, ka šādā skatījumā nu, vajadzētu domāt par to, ka varbūt ir kaut kāds atbalsts arī nu, teiksim, uzlādes stacijām. Jā, tur ir jautājums. Lūdzu, mikrofonu iedodiet. Sakiet, varbūt kāds varētu pastāstīt par attiecībām ar valsts ieņēmumu dienestu par elektrības norakstīšanu uz elektromobīļiem? Nu, teiksim, uzņēmumā. Ja kādam ir, protams. Jā, nu, tad kāda labā pieredze, praksa, kāds var izstāstīt? Es. Man iznāk.
No, viens variants ir neko nedarīt. Ja? Izlikties, ka elektrība nodedzinātu vārot ūdeni. Nezinu, kaut kad varbūt... Nē, nē, nu, formāli kā, nu, var uzprasīt, protams, kā mēs zinām, ieņem dienas tā cilvēki ļoti daudz strādā, un, nu, katrs kaut ko grib pavaicāt, tas, nu, normāli, jā, nu, var uzdot tādu jautājumu, jā. Vairāk domāju, nu, teiksim tā, kā noraksto apjomu, vai ir kāds saskārējis ar to, teiksim, cik noraksta vispār, nu, parastajai mašīnai mēs zinām, teiksim, patēriņš ir, iedod mums salons, cik viņai jāpatērē, jā, Tad jautājums, vai šeit, teiksim, ir kāds sastāries, kad vids, teiksim, nu, zina, nezina, teiksim, cik vispār mašīna var patērēt un vai viņi tur pievērš tam uzmanību vispār? Jā. Jānis Bita, Latvijas valsts meži. Cik es esmu ar mūsu grāmatežiem runājis, tā lieta traktējiem, acīm redzot, ir tieši tāpat kā degviela. Tā ir elektrība, ir transporta līdzekļa degviela. Un jānorakst konkrētais apjoms, ko patērē šis transporta līdzeklis, un tāpat jāpiemēro, kā līdzīgi ar viegliem transporta līdzekļiem šis PVN šis tagad jau 50%. Tā kā tur nevajadzētu būt starpībai, tas, ka lielākā daļa iespējams to nedara, tas līdz brīdīm, kamēr tu vici pārbauda un tad sarēķina, rēķina uzrasti. Bet, sanās, jautājums, pēc kā tad ir uzskaita? Tas ir automobīļu skaitītājs vai... Kā nu mēs mākam pierādīt, tā uzskaitam, vai nu atsevišķi skaitītājs kā Rīgas satiksmē pie tās rozetes, kur rēķinu, vai nu CSDD kaut kad sāks dot varbūt informatīvas rēķinas pie viņiem, vai nu jau pa naudu, tad tā arī būs tā uzskaita. Nu jā, īpaši tad, ka parādīsies tomēr tā situācija, ka jāmaksā par uzlādu rēķinu, tad gan būs nu, pilnīgi skaidrs, jā. Ja tas parādās konta. Apgrozījumā. Jā, lūdzu. Uzlādēšanas. Es klausos, ka lielākā daļa visi veic uzlādi, nu, savos, teiksim tā, no savām rozetēm, kas darbā, kas mājās, bet kā ir ar publiskām uzlādēm? Ir? Kāpēc nepieciešama tā klienta karta, kāpēc jāreģistrējās ir? Līdz ar to man mašīnā jātur vairākas klienta kartas. Tā situācija ir, droši vien kaut kad nonāks pie tā, ka būs viena karta, ja, bet es varbūt, ka ir arī ir varianti. Ja. Tas mērķis ir kādreiz nonākt līdz vienai kartei. Šobrīd, kāpēc ir ieviesta autorizācijas karta CSDD uzlādes stacijās, tas ir tieši saistībā ar tīkla izveidi, ar vadības un monitoringa sistēmas izveidošanu. Šobrīd mēs uzsākam testēt, kā uzlādes stacija darbojās, uzskaitīt sesijas, vērot kaut kādu klientu lādēšanas paradumus, cik vienas sesijas laika un tā tālāk un tā tālāk. Tīri tādu iemeslu pēc. Tas, ka mēs gribētu, lai Latvijā būtu tikai viena karte šāda, un kā jau bija jautājums vai sadarbība ar Igauniju, tad ir bijušas pārunas ar Igauniem, ka nav lielu šķēršu, kāpēc nevarētu būt. Mēs ar šo kartu lādēt Igaunijā un ar Igauņu kartu Latvijā. Tas viss ir tehniski atrisinām jautājumu ar līgumiem un tā tālāk. Bet nu, šobrīd mēs esam 3 gadus iepakaļ uz Igauņiem, un šī karta šobrīd ir, mēs uzsākam savu sistēmas veidošanu. Jautājums. Vai te ir kāds no apdrošinātājiem un kolēģis pirms brīža jautāja, kāpēc tādu pati summa, ja šos automobīļus nezog? Risks mazāks. Jā, nu, to mēs nevaram zināt. Nu, cik es zinu, tad spoguļus zog. Jā. Jā, nu visādi gadījumi par šo te tām niansēm, ka kaut kā dažādi standarti uzlādei, kā mums ar Latviju, tad ir nu, kaut kādas uzlādes stacijas vienā kartē, citā ir vairākas tās kartas, un tas jau tāds normāls process, mēs šobrīd varam uzskatīt, ka normāls, ja pastamies vēsturi, kā tehnika attīstīsies, kā ir bijis ar televīzijas standartiem, video standartiem, ar telefonu standartiem, telefonu lādētājiem, ja, nu, Tā tas notiek jau, un nu, šobrīd ir jāpielāgojas, un, nu, protams, kā mēs te dzirdējam, ka tiek darīts un domāts, jā, protams, tas viss sakārtosies, jo tīri arī, lai samazinātu izmaksas, dabīgi, ka
būs drīzāk viena karte un sadarbība kaimiņu valstīm. Es kaut kā tā iedomājos, kāpēc nevarētu būt vienota sistēma un kā kartes izmantot banku apmaksas kartes. Un tad vienkārši pie katra attiecīgā cilvēka ir dati par to, cik ilgi viņš ir lādējies, cik viņš ir salādējis. Nu, ka nevajag jaunu kaut kādu karti klienta, kad vienkārši ir sistēma, kurā saglabājās dati. Izklausās labi, tāda sistēma tikai vēl jāizveido. Ja runā par uzlādes stacijām, tad tas būtu iespējams tādā gadījumā, ja būtu tā sauktās NFC kartas, laikam viņas saucās, bezkontakta kartas, jā, tad uz to sistēmu es varētu iet. Ar šobrīd esošajām čipkartēm es domāju, ka nē, jo tur tad ir vajadzīgs bankas terminālis katrā stacijā. Vai kaut kas ir zināms par to sistēmu, kas pašiem elektrombiļiem iespējams tiks likt iekšā, ka viņi caur vadu autorizēsies? Cik es zinu, tādu iespēju pastāv, ja nemaldos, Bošam ir sistēma, kas tad klients ir nevis cilvēks, bet klients ir mašīna. Un reģistrējoties viņu sistēmā, ir jāieveda mašīnas vins, un viņš savu vārdu atpazīst mašīnas vinu. Visādi gadījumā šī sistēma ir ielikta uzlādes standartā. Nu, ja reiz tas ir ierakstīts uzlādes standartā, tad kāds to ir izstrādājis un gatavs piedāvāt, jo tāpat standarts neraksta. Tā kā, nu, arī parādīsies tāda iespēja. Es papildināšu, nu, par tieši šito pašu jautājumu. Pagaidām vēl nav uztaisīts tā saiknes starp mašīnu un uzlādējumu iekārtu. Nu, tas ir, pie kā pašlaik strādā, attīsta šo tehnoloģiju. Nu jā, nu, tā kā varam sagaidīt dažādas pārmaiņas un nu, būs jāpielāgojas. Pēc laika tad mūsu tā ieplānotā jautājumu atbilžu daļa beigusies, varam tad turpināt pirmajā stāvā pie... Es atļaušos vēl vienu lūgumu, tā kā šeit ir lielākā daļa cilvēka, kas lieto elektromobiļus vai interesējās par viņiem. Tieši saistībā ar mūsu darbu par tīkla izveidi, lai turpinātu strādāt, mums diezgan svarīgs ir jūsu viedoklis. Gan par lietošanu, gan par to, kā jūs vēlaties lādēt mašīnas. Un tāpēc mēs šobrīd mājaslapā e-transports.lv esam ievietojuši aptaujas anketu. Ja kāds nav pamanījis, mēs labprāt vēlētos, lai jūs viņu aizpildītu. Jo kā jūs teicu, mums ir ļoti svarīgs tieši praktiskais elektromobīļu lietotāju viedoklis, lai nākotnē mums būtu nu, kaut kāda jūsu vēlmi bāze, vai, ja tā var teikt. Jā, un vēlreiz atkārtojoties, tad nākošais seminārs ir 22. martā, un vēl nākošais tad 5. maijā ir transporta līdzekļu lietotāju salidojums. Tad tur mēs gaidām gan elektrombīļu lietotājus, gan elektrisko velospēļu mopēdu, un nu, visu citu elektrisko braucamu rīku lietotājus. Tad varam satikties, parunāties, apmainīties ar pieredzi. Dārt lūdzu, tad turpinam. Jā. Noslēgts, jums kādi joki ir. Jā. Bija jautājums, kur ērtāk ir aizmugurē vai priekšā, tas pieslēguma vats Tesla aizmugurē, un tas piebrauc pie ēkas darbā, un pieslēdz lādātāji, un to vadu uzmet, tāds āķis speciāls ir. Un tad mums kaimiņš, kas skatās palūkas, un tad pienāc pie mūsu šoferis, saka, nu jā, viņš domā, ka tā mašīna tad piesiest ar mēs neaizdzīs. Jā, nu šodien, man liekas, manā galvā izvedos vēl tādu jaunu anekdotu vai stāstu par to, ka nezinu, kur ir benzīna tanks. Es to esmu pieredzējis, ka nu, saprotat, kad auto vadītājam mazpilsētā vaicā, kur jums šeit ir benzīna tanks, un viņš apmūs un nezina. Jā. Nu, to mēs zinām, kāpēc viņš varēja nezināt. Jā. Viņš nekad nebija pircis tur, kaut kā bija dabūjis to benzīnu, bet tagad veidojas jauna situācija, jā, ka tiešām nav bijusi pat tāda vajadzība. Nu. Jā, paldies visiem, tad lūdzu turpinām pirmajā stāvā.